play. Really, like this, to pack the zone. Everybody understand. Pack the zone, fight for the position. Yeah, all the time, next, use your hands. Last game you don't use your hands, that means we can steal the ball, yeah? We start to play defense. We don't play full time, we start to play from here, yeah? They make out of balance, we start to play. But make a high, play against the teams normal, and schneller vehicle dribbler. Yeah, we play dark defense. Next, about offense. First of all. Thank you.
Spēle pret Nevēžas Lietuvā. Nu, Nevēžas, kā mēs zinām, 5. vai 6. Lietuvas spēcīgākā komanda. Bija 5 leģionāri. Nebija saspēlējušies, bet, nu, protams, cits līmenis. Un tur arī uzskatu, ka nospēlējam no šīm trijām spēlēm labāko spēli gan aizsardzībā, gan uzbrukumā. Šodien nu, bija uztraukušies čaļi bišķiņ sākumā. Varbūt pretinieks netik stiprs kā Nevēžas, bet bija satraukums. Daudz skaitā bija atnākuši. Un tā, bet nu, čaļi jauni visu vēl var iemācīties un visu vēl sanāks. Labūt, tās uzvaras noteikti ir maldinošas, jo es uzskatu, ka mēs ne tu nespēlējam tādu basketbolu, kādu mēs ar treneriem gribētu. Ir daudz kļūdas, protams, kaut ir uzvara, bet nu, ir daudz darba, pie kā piestrādāt, un daudz lietas, kas ir noteikti jāuzlabo. Kas ir tās lietas, kas uztrauc varbūt vairāk? Nu, mums ir jābūt daudzveidīgiem, mēs nevaram balstīties tikai uz āru, jābūt bumbi iespēlēt arī iekšā, un aizsardzībā pie pikenroliem šobrīd ir diezgan liela problēma, jā. Bet nu, es domāju, ka tas ir visu laiku jautājums un viss būs kārtībā.